populizācija pret ģimenes sagraušanu. Populizācija idёт, чтобы разрушить наши семьи. Это уже идёт война не с людьми, а с Богом идёт. Tas jau notiek kārš ne ar cilvēku, bet ar Dievu notiek kārš. Bezdīvīgs cilvēks, tas ir saprotams. Безбожный человек – это просто разваливающий человек, неющий человек. Man ļoti patīk, man ļoti nravīca, ka tur ir latviši, ir ruskīte, ir latvieši un krievi, un mēs to jautām neizmirdājām. To tā momenta tiešām grib mūs iznīcināt. Es nesaprotu, kāpēc tas tā notiek. Ja nepaņemā, pēc čemu tā praizhodīt. Man ļoti nepatīk, man ļoti neprijātna, ka vopšī tā praizhodīt tā, ka tur ļoti māla ļudī, ka te ļoti maz cilvēku notiek. Ļoti maz cilvēku. Viņi visi... Es tā kā pārstāvu jauno pauzu, mēs ļoti stipri cīnāmies par to. Мы очень сильно боремся за это. Тут немножко, конечно, прозвучало, это вещи, протом, сканы, как как националистический аутэм. Здесь прозвучали тоже националистические вопросы. Но тут, по-моему, уже мы с инопланетянами начинаем бороться. Мы с цаком цинитес, цитпланеты еще. Все тогда, кто не вору скатить, а? Димен Грибизнецин, а? Man nepatīk, man neprijātna, ja mans dēls skatās, ka homoseksuālisti pučos, ja mūs sēns smotri, ka homoseksuālisti cilvēks, un man pēc ir ģitei, man ir piec vērni. Nu, ja mēs to nekustēsimies, tā nekas nenotiks. Mēs visi saprūpsim. Ja mēs nebūtīm šimilīca, mēs visi prosto parūšam. Хорошо, что хоть сколько собралось. Вы знаете, что случилось с Содомом и Гоморрой? Вы узнаете, как будет с Содомом и Гоморрой. Это спас его ротик на моем себе. Мы с партнерами кустаем. Весь улапаем. Спасибо, что послушали.